Re, viss ēters ir te! Ar Antonio Vivaldi vijoļu koncertu ciklu gada laiki rītvakar 18. jūlijā Rundāles pils Baltijā zālē noslēgsies senās mūzikas festivāls. Orķestra Sinfonieta Rīga gada laika atskaņojumā orķestri vadīs izcilā vijolniece Kristīna Balinas. Koncertā satiksies gadsimti mūzikā un arī dažādas mūziķu paudzes koncerta izpildījumā. Baroka pērles kopā ar orķestra Sinfonieta Rīga atskaņos baroka mūzikas meistars diriģents Andris Veismanis. Un mēģinājumu vēroja Ilze Strenga. Tik fantāzijas spēja uzbūt, kā 1725. Gadā Antonio Vivaldi atcerēja gada laikus. Noškrājums, kurā apvienoti 4 vijoļu koncerti, saucās Harmonijas un izdomas sacensība. Šajā gadsimtā, 18. jūlija vakarā Rundāles pils Baltijā zālē, savas dabas gleznas kopā ar orķestri Sinfonieta Rīga ziemēs spožā vijolniece Kristīna Balvanas. Skatījos uz notīm tā kā no jauna un centos iedomāties, nu kā tas ir, ka tu pirmoreiz šo mūziku dzirdi, jo tad ir ļoti grūti iedomāties, ja tīpaši, ja mēs viņu esam tik bieži dzirdējuši visur, bet arī pieturēties pie tā, ko Vivaldi pats ir gribējis tajā mūzikā, un viņš visu aprakst arī pilnīgi kā gleznojumu, kā filmu. Mūzika tāpatās, pat ja viņu atskaņo uz barokins un viņu atskaņo uz citā skanējumā, tā mūzika tāpatās ir dzīve, viņa dzīvo un viņai ir tāpat izteiksme vienkārši, un ja tu ieliec savu sajūtas un savu iztēli tajā tiešām no sirds, tad tā ir vislabākā interpretācija. Briljanta spēles tehnika un fantāzija. Tā aizrit arī orķestra Sinfonieta Rīga un Kristīnas Balinas mēģinājums. Vivaldī mūzikas dzīvā enerģija tik nepieciešama īpaši šajā laikā. Kad ir vēlreiz tēma, es tādus... Kā tu jūties, ka tev arī jāvada? Ļoti labi. No sākuma es skautrējos, bet tā, īstumā, man ļoti patīk vadīt. Galvenais ir tās domas kaut kā sakopot un izpaust vārdos. Kristīna Balinas kādreiz gadu laikus izpildīja arī kopā ar diriģentu Andri Veismani un Vidzemes kamerorķestri. Pieredzējušais baroka mūzikas interprets atjoko, ka Rundāles pils Baltijā zālē pirmā daļa ar Fišera, Telemana, Ramo un Gluka meistar darbiem būs tikai iesildošā. Tā interese par baroka mūziku ir saistīta ar mūsdienu, ar mūzikas kaut kādu to veidu, arī ar roka mūziku. Ar roka mūzikas skaņo tādu draivu, ja? Ka tas nav lēni, nestaipās, vecmāmiņas nestāv rindā, bet ka tur ir tāds jauneklīgs spēks. Andra Veismeņa stāsta par baroka laika komponistu krāsainajām dzīvēm jau ir piedzīvojums. Viņa dzīves garša, protams, ir arī mūzikā. Gluks komponēja atrasdamies dabā. Viņš tiešām nesārā klavesīnu pļavā ziedošā un visa tā dabas stihija un tas skaņas viņa darbos ir dzirdamas. Senās mūzikas festivāla noslēguma koncerts 18. jūlijā, 10. vakarā, Rundāles pils Baltijā zālē. Ilze Strenga, Andris Sarma, Latvijas televīzija.